Sveiki, man mīļie cilvēciņi! Jā, tas ir PowerPlus, un šodien mums būs reakcija uz Indo-pop, noj, uz hip-hop grupu NEVEL. Video sauc NEVEL Tienes Era. Kā es sapratu, šis būs stāsts. Ok. Nu, tad ko? Mēs ejam. Tā. Tā. Viņa tā kā lasīja grāmatu. Grāmatu lasīja. Ok. Tak, tagad spēle.
Man iepatikās. Forši tāds. Mīlīgs. Viņi tādi paši mīlīgi. Kā jums rakstat komentāros, ieskatkumā vēl paskatīties. Un jā, tas bija pagaidām viss. Tas bija PowerPlus. Visus mīlu. Līdz nākamā reizītei. Un jā, atā.